Veicinot savstarpējo informācijas apmaiņu uzņēmējdarbības vidē, turismā un sabiedrisko aktivitāšu jomā, Madons Nodu uzņēmēju un amatnieki jau tradicionāli tieks uzņēmēju parādē, kas vienlaikus ir lieliski iespēja iedzīvotājiem iepazīt novadā ražoto produkciju un sniegtos pakalpojumus. Pirmām kārtām noteikti tas ir parādīt sevi un arī iepazīties ar citiem, tāpatās nodibināt jaunus kontaktus un parādīt jaunas lietas, kas ir radušās. Nu, apmeklētājiem noteikti tas ir ļoti svarīgi, var jau sākt iegādāties Ziemassvētku dāvanas tomēr un uzzināt, cik daudz tomēr arī Madonā ir šo te vai no amatnieku, vai no firmu jauno, kas ir nodibinājušās un cik daudz un ko interesanti piedāvā. Kopumā uzņēmēju parādē piedalījās vairāk kā 60 uzņēmēju un 23 skolēnu mācību firmas, tostarp ekskluzīvu un inovatīvu koka pakaramo ražotāju Branch & Hang. Mums ir liels prieks būt šeit Madonas uzņēmēju parādē. Kopā ar tik daudziem uzņēmējiem no Madonas novada mēs piedāvājam šādus skaistus koka pakaramos, kas ir elegants mājas dekors. Šo produktu pagatavot ir diezgan sarežģīts process, ļoti darbietilpīgs. Un šādus es neesmu neko citu redzējis pagaidām. Līdz ar ekskluzīviem drēbju pakaramajiem, stendu piedāvājumu klāstā virkne inovatīvu ražojumu, kā arī jau pārbaudītas un pircēju iecienītas vērtības un visas tapušas šeit Madonas novada ietvaros. Pārstāvētas ļoti dažādas nozares, ir gan mājražotāji, amatnieki, lielāki pārtikas ražotāji, dažādi pakalpojumu sniedzēji, arī Madona var labāk grantu saņēmēji, kas nu atrāda savu produktu, un piedāvā savus jaunos pakalpojumus novada iedzīvotājiem. Un gribu uzsvērt arī to, ka izstādē ir tikai Madonas novada uzņēmēji, jo šī izstāde ir par to, ko mēs daram Madonā. Kādreiz mums ir bijis arī pieredze, kad atbrauc sadarbības partneri no kaimiņu valstīm, bet šobrīd esam izauguši jau līdz tam, kad esam pietiekami lieli, lai rādītu tikai sevi. Šogad pirmoreiz izstādes apmeklētājiem bija iespēja piedalīties kulinārijās meistarklasēs, kuras vadīja viena no izcilākajām Latvijas pavārēm, pavāra kluba dibinātāja TV šova Mūsdienu Latvijas garša, superšefu sezonas finālista Svetlana Riškova. Mums pagaidām viss ir ļoti labi ar kontaktu, jā, ir dažas meitenes, kuras bija iepriekš saistītas ar kulināriju, teiksim tā, un arī ar konditoriju, un jā, viss notiek, viss ir kārtībā, un ir viens vīrietis, ne tikai meitenes. Tas bija to vērts, man gatavot ikdienā nepatīk, tāpēc šis kaut drusciņi, bet tomēr pietuvina mani tai gribēšanai gatavot pašai. Jā, kas tas interesantākais, tas lielākais iegūms un interesantākais procesā bija? Pilnīgi viss. Nevar izdalīt kaut ko vienu. Nu, pirmkārt jau pieredze kā tāda. Bija labi. Meistarklases notika divās kārtās, kurās tika gatavotas sešas rudenīgas uzkodas. Visiem interesentiem un gardēžiem bija iespēja pieteikties dalībai vai vienkārši nākt vērot, kā darbojas citi un degustēt. Mums ir brieža gaļa, mums ir rudens dārzeņi, paprika un cirbis un ciploki un tomāti un tā tālāk. Respektīvi, man liekas, gan ziemai, gan rudenim ir ļoti, ļoti aktuāli, tad mums ir bieša maize. Mums ir divi desertiņi, burkānu kūkā ar siera krēmu un smilsvirsķiem, un tad mana palīgs un draudzene Līga taisa arī alus, burkānu, zefīrus, kas ir tāds tā kā maršmelov, tas ir tā kā putots, jā, ar sirupu, un mēs taisam divus dzērienus, jo redzēt, nedaudz sapkākalas un vajadzētu kaut ko siltu arī padzert. Izmantot tādu iespēju bija vienkārši fantastiski, jo, nu, lai ar tādus klases meistriem kaut ko pabaudītu un uzzinātu kaut ko jaunu vērtīgu, tādas visādas niansītas un knifiņas varēja uzzināt. Kāda bija tā atmosfēra? Jūs vairāk kā divas stundas darbojāties? Tas stundas pagāja nemanot. Man liekas, visi tā tik čakli darbojās un visi tādi apmierināti un priecīgi un pozitīvi noskaņot. Es domāju, ļoti, ļoti vērtīgi visiem iegūms. Līdz tek uz tam visas dienas garumā arī uzņēmumu stendos notika degustācijas un prezentācijas, un ik viens izstādes apmeklētājs varēja piedalīties loterijā un laimēt uzņēmēju sarūpētās balvas.